Kuntis Berelis, Agnese un Tumsas valdnieks. Sestā nodaļa. Par to, kā Agnese nonāca pils pakrapos, un arī par to, kā viņa domāja, neko neizdomādama, un vēl par to, kā Agnese atrada lielo. Aiz durvīm šauras vītņu kāpnes vijās lejup tumsā, tomēr tagad Agnese jau bija pieredzējusi, bēdzēja, un zināja, ka nav prāta darbs, mukt tāpat vien, pa galvu, pa kaklu, atpakaļ neskatoties. Vienmēr ir svētīgi paraudzīties gan atpakaļ, gan uz priekšu un tikai tad laisties lapās. Tāpēc beidzamos mirkļus gaitenī jau žvadzināja skrandulāči, kuri steidzās uz ēdams zāli. Viņa izmantoja lietderīgi, žigli sabāza apmetņa milzīgajās kabatās visu, ko ēdamu, paķēra no galda smagu piedžuburu svečturi ar resnām, tikai mazliet nodigušām svecēm, rūpīgi sakārtoja aiz sevis aizkarus, lai vajātāji uzreiz nenoprastu, kur viņa pazudusi, un tad beidzot aizslēdza durvis. Atslēgu viņa noglabāja kabatā. Tagad skrandulāči varēs lausties un dauzīties cik vien tīk. Tik viegli viņa apkaltās pamatīgās durvis visvaļā nedabūs. Saki nu viens cilvēks, domāja Agnese, caur durvīm saklausīdama, kā skrandulāči jau ir iebrukuši ēdamzālē. Ko tas varētu nozīmēt? Vai nu viņa ārprātīgi neveicas, ka viņa nemitīgi iekuļas ķezā, citā par citu ļaunākā? Vai arī ļoti veicas, ka izdodas par mata tiesu un beidzamajā brīdī izsprukt sveikā pat no šaušalīgākajām ķezām? Kāpnes vijās pa riņķi vien, mazliet pat sareiba galva. Bet tavu brīnumu, jo dziļāk Agnese kāpa, jo vieglāk kļuva elpot, un arī galvas sāpes pārgāja. Tas nekas, ka gaisa soda pēc mikla pagraba, šeit vismaz nebija ļaunās tumsas. Agnese saskaitīja 50 pakāpienus, tad kāpnes beidzās. Viņa atradās pagrabā. Tik plašā, ka piecu resno spožo sveču gaisma nesniedza pretējo sienu. Pagrabā un drošībā. Agnese atcerējās pulces padomu slēpties pagrabos, kur neviens viņai pakaļ nelīdīšot. Un te nu viņa bija. Pagrabs nelikās diez cik omulīgs. Nepatīkama sajūta pārņēma, iedomājoties, ka viņa ir dziļi zemzemē un nezina, kā nokļūt laukā. Pagrabā cieši cita pie citas kārtīgi rindojās mucas, simtiem mucu, gan pavisam māziņas, gan ļoti milzīgas. Dažās Agnese ērti varētu apmesties uz dzīvi, un vēl tad nāktos gudrot, kā lai atlikušo tukšumu iekārto. Droši vien tas ir vīna pagrabs, nospried Agnese, jo bija dzirdējusi, ka senos laikos vīnu glabājuši mucās. Pieklauvējot mucas atsaucās ar dobju skaņu, acīm redzot tās bija tukšas un vīna pagrabu vairs neizmantoja. Par to liecināja arī biez un biezā saķipušo putekļu kārta, kas klāja gan mucas, gan grīdu, un nekur visā tajā nevarēja manīt nekādu pēdu. Kurš ir spējīgs izdzert tik daudz vīna? Agnese atcerējās milzīgās un pamestās pils zāles, kurās viņa maldījās pagājušo nakti. Un šeit tikpat milzīgs un pamests vīna pagrabs. Varbūt kādreiz pilī dzīvojuši ļaudis, kas bālējušies zālēs un šausmīgi daudz dzēruši vīnu. Bet kur viņi visi pazuduši? Agnese sameklēja zēmu resnu mučeli, kuru itin labi varēja izmantot kā sēžamo. Atspieda muguru pret lielās mucas apaļajiem sānim un sāka domāt. Domu bija sakrājies milzums. Un tās visas vajadzēja sakārtot. Tātad pirmā doma. Pagaidām viņa ir drošībā un būs drošībā tik ilgi, kamēr nelīdīs no pagraba laukā. Bet cik ilgi cilvēks var mitināties tukšā un drēgnā vīna pagrabā? Kaut arī viņam kabatas un katra maza maišeļa lielumā. Piebāstas ar visādu ēdamo, no paša valdnieka galda. Tas nozīmē tikai to, ka pēc pāris dienām viņai tik un tā nāksies meklēt izeju. Tālāk izeju jāsāk meklēt nekavējoties.
Otrā domā. Ko līdz Agnese izkāps virszemē, viņai baru bariem saklups virsū skrandulāči, kuri tagad to vien gaida, lai viņa atstātu savu patvērumu. Un kur citur var paslēpties, ja ne atkal pagrabā. Tas nozīmē to, ka Agnese nekādā gadījumā nedrīkst līst laukā no pagrabiem. Trešā doma. No Agneses baidās pat visvarenais daudzgalvainais valdnieks ar savu palīgu, divgalvi aizmuka, atpakaļ neskatīdamies. Kāpēc? Kas viņā tāds biedējošs? Savu mūžu no Agneses neviens nav baidījies. Ceturtā doma. Viņu grib sagūstīt. Kāpēc? Varbūt viņai pieder kaut kas sevišķs, ko valdnieks grib atņemt, bet viņa pati nemaz nenojauš. Kas viņai pieder? Varbūt viņa zina kaut ko sevišķu, bet pati neapzinās, kas zina. Piektā doma. Slepenajā istabā aiz valdnieka guļamistabas ir paslēpta grāmata. To viņa ir uzzinājusi. Nu un tad? Vai Agnesei tagad būtu jāmēģina izzakt šo grāmatu? Bet ko viņa iesāks, ja iegūs šo grāmatu? Un galu galā, kas ir šī noslēpumainā grāmata, kuru tik ļoti sargā valdnieks un par kuru Pūce un Lielais runā ar tādu cienību? Sestā doma. Kā valdnieks piepeši uzzināja, ka ēdamzālē atrodas Agnese? Saoda vai? Visu laiku nezināja un tad uzreiz zināja. Viņa taču bija tik labi paslēpusies. Septītā doma. Katru nakti pie pilsētas vārtiem gaida Pūce. Šī doma pat laban bija pati galvenā un nozīmē to, ka Agnesei par katru cenu jātiek laukā no pagrabiem. Pagājušo nakti viņa nevarēja tikt laukā līdz pilsētas vārtiem, jo maldījās pilī, un Pūce vēl izgaidījās Agnesi. Cik naktis viņa vēl gaidīs, kamēr atmetīs ar spārnu un nodomās, ka viss nokārtojies bez viņas palīdzības? Pūce pagaidām ir vienīgā, uz ko Agnese varēja cerēt, jo Pūce zina vismaz kaut ko, turpretī Agnese pilnīgi neko. Kā redzams, lielākoties tās nemaz nebija īstas domas, bet gan daudzas jautājuma zīmes. Galu galā jau trešo dienu Agnese klīst pa šo ļauno pasaku, bet jautājumi vairojas tik strauji, ka drīz tiem galvā vairs nepietiks vietas. Varbūt šī ir tāda neparasta pasaka, kas sastāv no vienīgiem jautājumiem, un neviens jautājums negrib būt atbildēts. Nu re, vēl viens jautājums. Vispār ļoti nepatīkama pasaka ar nemitīgu baiļošanos un vajāšanu. Pagaidām Agnese bija tikai bēgusi, aizbēga no skrandulāčiem un gandrīz iekrita paša valdnieka nagos. Tagad aizbēga no valdnieka, kā nagos viņa kritīs tālāk, un pats nelādzīgākais nevēsts no brīnumiem. Pasakās, kuras Agnese bija lasījusi, viss ritēja viegli un gludi. Tur bija, piemēram, brīnumu nūjiņas, izšķirošajā brīdī tik pamāja ar tādu nūjiņu, un viss atrisinās pats no sevis. Un lidojošie paklāji, un burvju gredzeni, un labās fejas, un teiksmaini stiprinieki, kuri tagad viņai tik daudz varētu palīdzēt. Tiesa, gluži bešā Agnese nebija, viņai piederēja pulkstenis, kurš allaž brīdināja par draudošajām briesmām. Parasti gan kādu mirkli par vēlu. Ar viņu draudzējās uguns cilvēciņi, kuru tik ļoti pietrūka šeit pagrabā, un, protams, nedrīkstēja aizmirst arī runājošo Pūci, mīlīgo un jauko naktsputnu. Tomēr visi tie bija parasti ikdienišķi brīnumi. Agnese nopūta četras sveces, atstādama degot tikai vienu, jo gaisma bija jātaupa, kas zina, cik ilgi viņai nāksies uzturēties pazemē, un apstaigāja vīna pagrabu. Nekā interesanta un noderīga viņa šeit neatrada. Vien vienīgas tukšas mucas un vēl plašu eju, kura lēzeni veda augšup un pa kuru kādreiz labākos laikos droši vien ieripināja pagrabā pilnas mucas. Vārti uz pagalmu izrādījās aizslēgti. Tomēr bija vēl viena maza cerība. Agnese zināja, ka vecās pilīs bieži ir atrodamas slepenas sejas,
pa kurām aplenkuma gadījumā var izbēgt pils iemītnieki. Un ja nu arī šeit ir tāda slepena eja, kas savieno pili ar pilsētu. Tāpēc Agnese turpināja meklējumus. No plašās ejas attalījās vairāki sāndzari, kas ieveda visīstākajā labirintā. Tur bija lieli un mazi pagrabi, velvēti gaiteņi, krustojumi un strupceļi. Vairākās vietās vītņu kāpnes veda augšu pilī, bet tās visas beidzās pie aizslēgtām durvīm. Un nebūtu jau arī prāta darbs tagad atgriezties pilī, kur skrandulāči droši vien joprojām turpina viņu meklēt. Savukārt citu vietu viņa atrada vītņu kāpnes uz leju, pa kurām viņa nokāpa pagrabā apakšējā stāvā, bet arī tur bija tikai tādas pašas tukšas telpas. Atcerēdamies pēdīgo pieredzi, tumšajās zālēs Agnese virzījās ļoti uzmanīgi, atzīmēdama ar sveci skvēpiem uz pagraba sienām ik pavērsienu, lai vēlāk varētu atrast atpakaļ ceļu. Agnese palūkojās pulkstenī. Bija jau vēla pēcpusdiena. Tik ilgi viņa jau klīda pa apakšzemes labirintu. Un visur viens un tas pats. Vārdu sakot nekas. Agnese apsēdās uz sienas izciļņā un mazliet uzkoda no valdnieka nočieptajiem krājumiem. Pēc tam cēlās un gāja tālāk. Viņa bija nospriedusi pārmeklēt pilnīgi visu pagrabu, ābus tā stāvus. Tā, lai ik atzers, ik pagriezens būtu iezīmēts ar sveces kvēpiem. Ja šeit vispār ir kāda slepenā eja, viņa noteikti to atradīs. Tātad Agnese gāja tālāk, un tad pēkšņi, tad viņa krita kaut kur lejā, jo nebija pamanījusi, kā akmens grīdā ir liela atvere. Viņa krita tik strauji, kā aizrāvās elpa, un šķita sirds izlec pa muti un paliek karājamies gaisā. Tomēr kritiens bija mirklīgs. Vēl īsti nesapratusi, kas notiek, Agnese jau būdama četrāpus, ādūrās mīkstās smiltīs. Kā par brīnumu, viņai rokās aizvien bija svečturis. Sveces liesmiņa gan draudīgi noraustījās un uz sekundi pat pārvērtās mirdzošā punktā. Tomēr nenodzisa un tūlīt iedegās no jauna. Agnese uzslējās kājās un paraucījās apkārt. Viņa bija iekritusi šaurā, sienas varēja aizsniegt ar izstieptām rokām. Velvētā ejā griestos melnēja caurums un tas bija tik augstu, ka saviem spēkiem Agnese atpakaļ vairs nevarēja tikt. Akmens grīdas vietā bija piesmilšu smilšu slānis. Sveces liesmiņa caurvējā nepārtraukti plivinājās. Tas nozīmēja, ka eja ir saistīta ar ārpasauli. Varbūt tā beidzot bija tik ilgi meklētā slepenā eja. Agnese šī eja likās redzēta, bet ne sapnī. Ak, skaidrs, eju viņa redzēja pirms dažām dienām, kad tikko nonākusi lielā mājā šķirstīja grāmatu. Tur bija uzzīmēta ne tikai eja, bet arī viņa pati ar visu sveču tur izstieptā rokā un ar mājasveidīgo lielā apmetni mugurā. Acimredzot, grāmata zināja, kas notiks ar Agnesi. Cik žēl, ka viņai toreiz nepietika laika pienācīgi izšķirstīt visu grāmatu. Varbūt tagad viņa zinātu, ko darīt. Varbūt tieši grāmata bija tas lielais brīnums, kura pat laban tik ļoti pietrūka. Tā atšaurs gaitenis vairs nav labirints, un te nebija daudz jādomā, uz kuru būs iet. Tāpēc Agnese tūlīt pat devās uz priekšu. Eja apmeta nelielu līkumu, un pēkšņi Agnese ieraudzīja priekšā gaismu, dzeltenīgu vārgu gaismiņu. Bet tomēr tā bija gaisma. Šī dzeltenīgā gaisma spīdēja pa šauru aizrestoto lodziņu. Tālāk viņa zagās uz pirkstgaliem ar plaukstu aizsegdama sveci, lai to neredzētu no malas, jo aiz lodziņa varēja būt arī skrandulāči vai vēl kas cits, tikpat briesmīgs un ļauns. Piesakusies klāt, viņa piesardzīgi palūkojas pa lodziņu un ieraudzīja šauru, ļoti augstu, akai līdzīgu telpu, ko apgaismoja sienā iesprausta lāpa. Šajā akā kāds sēdēja, sākumpis galvu nodūris. Agnese ielūkojās vērīgāk un sev par milzīgu pārsteigumu pazina, ka tas ir lielais. Patiesi tur nebija ne mazāko šaubu. Lielais,
un šī dziļāka tā tad bija apakšzemes cietums. Nu, dien šausmīgs cietums. Agnese paraustīja restes, bet tās, lai arī izrūsējušas, tomēr turējās tik stipri, ka ar viņas spēku nebija ko domāt izkustināt. Viņa jau gribēja lielajam darīt zināmu savu klātbūtni, bet augšā atskanēja smaga rīpoņa. Agnese ieraudzīja, ka akas griestos tik augstu, ka nemazāko cerību neuzrāpties, neuzlēgt. Atveras lūka. Pavīd bārdains skrandulāča ģīmis ar bruņu cepuri galvā, un šūpodamies nolaižas virvē, iesiedz grosas ar ēdienu. Lielais pietrūkās kājās, notvēra zvārojošo grozu, izņēma no tā maizes klaipu un ūdens krūzi, un tulīt arī grozs tika uzvilkts atpakaļ. Lūk ar dobju blīkšķi aizcirtās. Agnese piesardzības dēļ vēl kādu brīdi pagaidīja, un tad klusā balsī uzsauca. Lielais! Lielais apmulsis palūkojas sev aiz muguras. Tad acīmredzot nosprieda, ka ir pārklausījies, drūmi nogrozīja galvu un apsēdās. Lielais! Tā esmu es, Agnese! Viņa atkārtoja mazliet skaļāk. Lielais pietrūkās kājās, izrāva lāpu no sienas, pacēla to virs galvas un saspringti raudzījās augšup. Agnese izbāza roku caur režģiem un pavēcināja. Es atnācu tevi izglābt, iesaucās Agnese, lai gan viņai nebija nemazākās nojausmas, kā to izdarīt, bet jādara tas bija. Ko tu tur dari? Lielais rādījās tik apjucis, ka gluži muļķīgi vaicāja. Tūlīt gan pārjautādams. Agnese, kā tu šeit nokļuvi? Agnese, cik vien īsi mācēdama, izstāstīja savus piedzīvojumus kopš tā brīža, kad lielais viņu, paglābdams no skrandulāčiem, pārsvieda pāri sētai. Ko mēs tagad darīsim? Viņa nobeidz ar jautājumu klusā cerībā, ka lielajam sen jau glābšanas plāns ir galvā un trūcis tikai viņas, lai to piepildītu. Es nezinu, lielais diezgan vienaldzīgi paraustie plecus un atkal apsēdās. Mums taču kaut kā jātiek no šejienes laukā, gandrīz sašutusi par tādu vienaldzību un neizlēmību iesaucās Agnese. No šejienes nevar tikt laukā, jo tas ir apakšzemes cietums, un no apakšzemes cietuma vēl neviens nav ticis laukā. Bet tu jau to nevarēji zināt, lielais bezcerīgi atbildēja. Agnese atcerējās, ka lielais vispār bija tāds, neizdarīgs un nevarīgs. Ne viņš mācēja kārtīgas pusdienas pagatavot, ne savu kreklu izmazgāt. Tāds kā aizmidzis. Jā, bet kā lielais pārvērtās toreiz, kad Agneseju bruka virsū skrandulāči, un viņa sauca pēc palīdzības. Tā tas bija īsts virpuļviesulis, nevairs klusais un lēnīgais lielais. Vai tas nozīmē, ka lielo nepārtraukti vajag uzmundrināt, lai viņš atmostos no sava ikdienišķā miega? Bet kur lai viņa ņem tik daudz spēka, nesačākstēt pašai un vēl modināt citus? Tomēr tas bija jādara, jo lielais likās tik ļoti samierinājies ar likteni, ka pats sev vairs palīdzēt nespēja, un Agnese sāka viņu modināt. Nē, lielais tev nav taisnība, izbēgt var no jebkura, pat apakšzemes cietuma. Ja jau tu esi šeit nonācis, tad tas nozīmē, ka tev ir vismaz viens bēgšanas ceļš, tas pats, pa kuru tevi iegrūda. Un cik zinu, cietumi ir taisni priekš tām, lai no tiem izbēgtu. Vai tu tā domā? Jau manām ieinteresēts pārvaicāja lielais. Noteikti, padomā pats arī, tev taču cietums nemaz nav vajadzīgs. Manuprāt, tev tik ļoti nepatīk sēdēt cietumā, ka tu jau sen ilgojies izkļūt brīvībā. Un izkļuvis brīvībā, tu izdomāsi, kā izglābt mani. Agnese vēl ilgi runāja, izklāstīdama savas domas par cietumiem un brīvību, un iegalvodama, ka lielais ir ļoti varens un stiprs, un viņam viss pa spēkam. Lielais klausījās un pat tiešām modās. Sejā pavīdēja tā izteiksme, kuru Agnese bija jau nereizi vien pamanījusi. It kā viņš ārkārtīgi saspringti mēģinātu kaut ko atcerēties. Viņš piecēlās un sāka staigāt pa šauru aku no viena stūra uz otru. To varēja izdarīt ar trim soļiem. Ak, tu nabadziņš iespundēts tādā šaurā akā, nodomāja Agnese. Nav brīnums, ka zaudējis visas cerības. Beidzot lielais bija atmodies.
Protams, ka man jābeig, viņš iesaucās. Kā man tas agrāk nebija ienācis prātā? Tiešām dīvaini. Klau, vai tie režģi ir ļoti sarūsējuši? Vēlreiz uzmanīgi aplūkojusi un aptaustījusi režģu saknesi atklāja vienu pavirši iemūrētu stieni, kurš kustējās. To viņa paziņoja lielajam. Lielais tūlīt bez liekām runām mēģināja kāpt pa nelīdzeno stieni augšup. Diemžēl loks bija vismaz trīs lielā auguma augstumā, bet viņš, ticis knapi metru virs zemes, vairs nespēja noturēt savu svaru un smagi atkrit atpakaļ. Lielais kāpa vienreiz, otrreiz, trešoreiz un vēl daudzas, daudzas reizes, bet visas nesekmīgi. Nekas nesanāk. Viņš atkal sanīka. Arī Agnesei sāka zust cerības. Līdz logam viņš pats saviem spēkiem netiks. Tas nu ir skaidrs. Ja vien es kaut kā varētu tikt laukā no pils, Agnese gudroja. Pie pilsētas vārtiem mani katru nakti gaidīs pūce. Tā noteikti izdomātu, kādā veidā tevi izglābt. Es zinu, kā tu vari izkļūt no pils, lielais pēkšņi pietrūkās kājās, un viņa acis iemirdzējās. Viens no sargiem man stāstīja, īstenībā viņš ir lāga vīrs, un reizēm ar mani aprunājas. Kā apakšzemes cietums neesot īsts cietums, bet gan pils saka, no tās senos laikos ņēmuši ūdeni. Ūdens te ieplūdis no pils aizsarggrāvja. Redzi, ap pili ir dziļš aizsarggrāvis, kurš savienots ar upi. Bet tagad satece ir aizdambējusies. Grāvis izsusējis un aka pārvērsta par cietumu. Ak, kungs un tētīt, kā viss gan ir mainījies. Un pa kuru laiku? Nu ja, tātad, ja tu iesi pa gaiteni, kurā pašlaik atrodies, tad noteikti iznāksi tieši aizsarggrāvī. Un no turienes jau vairs nebūs tālu līdz pilsētas vārtiem. No pils uz tiem, bet pati lielākā iela. Tikai uzmanies no skrandulāčiem. Atvadījusies no lielā un apsolījusi labi drīz atgriezties, Agnese devās atpakaļ. Viņa pagāja garām caurumam griestos, pa kuru pirmīt iekrita ejā. Tikai vēl gabaliņu uz priekšu. Te piepieši sajuta no aizmugures kaut ko nākam, kaut ko līdzīgu straumei, kas brāžas, veļas, plūst. Gaiss spēja iešalcās, it kā grūti un smagi nopūstos pati apakšzeme. Kas tad no atkal? Agnese sabijusies pavirsījās malā un cieši pieplaka sienai, ar plaukstu aizsegdama sveces liesmiņu, jo vietas, kur paglāpties un paslēpties šaurajā ejā nebija, un tad jau tas bija klāt. Visapkārt trakā ātrumā šaudījās sīkas sēnes, pat nevarēja nojaust, kas ir šie šaudīklas. Ir kā putni, tomēr negluži putni. Neviens putns neprot tik zibenīgi šaudīties. Ja nu vienīgi bezdelīgas, dzenājot kukaiņus. Bet bezdelīgas tās nebija. Tikai tad, kad pāris lidoņu pieķērās sienas izcilnim, blakus Agnesi, un sāka pētīgi blisināt savas mazītiņās atšteles, viņa saprata, ka tie ir sikspārņi, un vairs nebaidījās. Līdz šim Agnesei sikspārņi likās diezgan aizdomīgi un neizprotami radījumi. Tomēr viņa atcerējās pūces teikto par sikspārņiem. Tie esot klusa un pieklājīga tautiņa. Tāpēc Agnese noņēma vienu lidonīti no sienas, kur tas pieķeries, ar asajiem nadziņiem spārnu galos karājās ar galvu uz leju. Viņa nekad nebija redzējusi īstu sikspārni un tagad ziņkārīgi to aplūkoja. Tuvumā sikspārnis izskatījās diezgan plēsonīgs. Tam bija nikna suņa purniņš un pilna mute ar sīkiem, asiem zobiņiem. Un vēl plēvspārni ar nagiem, bet pats mīlīgs un pūkains kā maza pelīte. Nakts lidonis likās diezgan neapmierināts par Agneses uzmācību, pat pikti iečirkstējās. Tāpēc viņa atvainojās, ar vienu pirkstu viegli noglāstīja un piekāra sikspārni atpakaļ pie sienas. Jocīgi zvēriņi, tie lieliski jutās ar galvu uz leju. Nes kādās domās viņi ir par tiem, kuri nemitīgi staigā ar galvu uz augšu. Bet tūlīt garām aizdrāzās viss milzīgais sikspārņu mākonis. Tūkstoši, desmiti tūkstošu. Cieši cits pie cita tie lidoja pilnīgā klusumā. Tikai gaišs šalca no spārnu vēdām. Neviens ne ar spārnu galu neaizskār Agnesi. Tik izveicīgi tie bija. Sikspārņi, jādomā, dzīvoja pamestās pils pagrabos,
kur vietas bija diezgan un neviens tos netraucēja, bet iestājoties naktī, laidās medībās. Palaidusi garām sikspārņus, Agnese gāja tālāk. Gaiss kļuva aizvien svaigāks, uzvēdīja vieglas vējiņš un tepat jau arī bija izeja. Varēja pat saskatīt gaismu māju logos uz pils aizsargrāvja pretējās malas. Brīvība bija tik tuvu, bet starpā bija resnu un pamatīgu dzels stieņu restes. Atkal nekā. Visur tie sasodītie režģi. Viss aizslēgts, aizrežģots un sarežģīts. Agnesei bija licies, ka tūlīt viņa beidzot tiks laukā no pils, un tad varēs domāt, ko darīt tālāk. Bet atdūrusies pret restam, viņa atkal sanīka. Vai tiešām no pils nav nekādas izejas? Viņa ar plaukstām pakašņāja irdenās smiltis, varbūt var izrakties režģim papakšu, bet sprīža dziļumā uzdūrās akmens plāksnēm un tikai aplauza nakus. Droši vien vecos laikos ūdens bija sanesis smilšu kārtu no grāvja un šīs smiltis tagad viscaur noklāja ejas grīdu. Garām aizplivinājās vēl kāds aizkavējies sikspārnis, un tad Agnesei iešāvās prātā doma. Viņa palūks sikspārņiem atrast pūci. Tiesa, Agnese īsti nezināja, vai sikspārņi saprot cilvēku valodu, bet pūce stāstīja, ka reizumis mēdzot ar tiem aprunāties. Katrā ziņā šādu izdevību nedrīkstēja palaist garām, un Agnese iesaucās. Sikspārnīši, lūdzu, sameklējiet pūci, viņa gaida mani pie pilsētas vārtiem, un pasakiet, ka es esmu šeit, un man ļoti vajadzīga viņas palīdzība, tas ir ļoti svarīgi. Sikspārņi, protams, neko neatbildēja, tikai meta lokus režģu priekšā, it kā ieklausītos Agneses balsī. Viņa vairākas reizes atkārtoja savu lūgumu, kamēr pēdīgie lidoņi bija prom. Tad Agnese apsēdās zemē un sāka gaidīt. Cik ilgi? Varbūt nakti, bet varbūt pat divas, jo nevarēja zināt, kad pūce atlidos. Ja vispār atlidos, bet par to Agnesei negribējās pat domāt.